Re, viss ēters ir te! Latvijā nodibināta iekšējās drošības akadēmija, ar kuras izveidi iecerēts labot pirms vairākiem gadiem pieļauto kļūdu policijas akadēmijas likvidēšanu, uzsver iekšlietu ministrijā. Vairāk nekā 10 gadu nozarei nav bijis savas specializētās augstskolas, un tas negatīvi ietekmējis gan profesionāļu piesaisti, gan sagatavotību. Par to vairāk zina stāstīt Vita Anstrate. Valsts policijas koledžas, iekšlietu ministrijas, Latvijas universitātes un Rīgas Stradiņu universitātes vadība šodien parakstīja līgumu par iekšējās drošības akadēmijas izveidi. Tā būs specializēta augstskola policijas un citu iekšlietu dienestu darbinieku sagatavošanai. Sākot no operatīvajiem darbiniekiem, līdz izmeklētājiem un citiem speciālistiem. Pašlaik Valsts policijas koledžā atzīst, ka ar tās resursiem ir stipri par maz. Policija saskaras ikdienā ar visdažādākiem izaicinājumiem, un vienai mazai policijas koledžai realizēt tematiskas studiju programmas dažādos virzienos, sākot ar kiberdrošību un beidzot ar citiem mūsdienīgiem apdraudējumiem, tas ir laikietilpīgi, un, protams, tas ir jautājums par pedagogisko personālu. Šajā gadījumā augstskolam pedagogiskais personāls šajās jomas ir augstākai līmenī, un šis arī ļauj mums oficiāli sadarboties. Šodien visas iesaistītās puses atkārtoti uzsvēra, ka bijušās policijas akadēmijas likvidācija bija kļūda. Un jaunā konsorcija izveide palīdzēs gan celt izglītības kvalitāti šajā nozarē, gan sagatavot tik ļoti vajadzīgos speciālistus. Es esmu arī viens no tiem, kas neapšaubām uzskata, ka jebkuras izglītības kapacitāšu mazināšana ir kļūda, ja mēs skatāmies ilgtermiņā. Neapšaubām tas bija notikums ar izteikt mīnuszīmi ilgtermiņā, un to mēs redzam šodien, ka mums sāk trūkt policijā izmeklētāji, mums sāk trūkt profesionāli sagatavoti specifiskās jomās nodarbinātie, mūsu samatpersonas. Jaunā akadēmija nozīmēšot pilnīgi citu kvalitāti, citu potenciālu, piebilst Eklons. Tās izveidē plānots investēt aptuveni 45 miljonus eiro, plānots būvēt jaunas ēkas un renovēt esošās. Jau šobrīd ļoti daudzi mūsu dažādu fakultāšu absolventi strādā šajās arī iekšlietu ministrijas sistēmās. Šis konsorcijs un tā ir jauna, pilnīgi jauna forma, kur es ceru tiešām reizēm notiekošos tādi ierastie mūsu konkurences procesi, pārvērtīsies sadarbības idejās un dos nepieciešamo to komandas pieeju tiešām sarežģītu mūsdienu pasaules problēmu risināšanā. Jauna akadēmija, tā nav tikai skaista māja. Tās ir starptautiski akreditētas studiju programmas, tie ir arī ārvalstu lektori, vieslektori, zinātnieki, arī mūsu profesūra. Plānots, ka mācības jaunajā akadēmijā varēs sākt nākamgad septembrī. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.